šodien, nu, likās, tas ir tas loģiskākais datums, kad braukt, ir viena diena starpā, pa kuru it kā iekārtoties un saprast, cik tā, kāds ir attālums līdz trasē un tā tālāk, jo 5. Datumā mums ir ielikti pirmie treniņi. Tajos, protams, ir pēc iespējas ātrāk jāmēģina saprast, ar kuru tehniku paliksim sacensībās un palielam jāsaprot, jāmēģina uztvert trasi, jāsaprot, kāds ir tas, kā ir tā trasa izskrāpēta dotajā momentā un tādā veidā. Tā sezona ir gara un mazliet jau nogurums no tām sacensībām un tomēr tā nedēļa bija atpūta, nu nosacīta atpūta, mēs nebraucām un arī nebija sacensības. Es domāju, ka tas arī bija vajadzīgs šobrīd arī mazliet uzlādējām baterijas mājās un arī fiziski patrenējāmies, šo to tehnikā pamainījām, tā kā es domāju, tas pat bija vērtīgi. Es esmu pārliecināts par to, ko es daru, cenšos izdarīt to, nu, pēc iespējas labāk un pēc, nu, teiksim, tīrākās sirdsapziņas un tas man arī palīdz saglabāt kaut kādu veidu mieru un varbūt necensties domāt par kaut kādām konkrētām vietām, medaļām, bet vienkārši darīt to, ko tu vari izdarīt.